Re, viss ēters ir te! Un kā jau šodien daudzkārt esam minējuši, vērienīgi svētki galvaspilsētai. Trīs dienas jau no šodienas līdz svētdienai Rīgā plaši svinēs 818. dzimšanas dienu. Šoreiz svētku lielā tēma ir pilsētas leģendas un tā caurvīs visas pasākums, kas uzrunās gan visdažādākās auditorijas, gan gaumes. Jā, un par pasākumiem mēs sarunāsimies ar režisoru Kārli Anitēnu, deju lielu uzvedumu Rīgas kalnu teikas režisoru Reinis Uhānovu un arī dzene dejas pedagogu, horeogrāfu Jāni Ērgli. Visi trīs kungi mūsu studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, tad ballīte būs tāda kārtīga. Nu, trīs vēla kalpi ir ierakšies. Jā, tā kā būs. Nu, ballīte būs pamatīga, bet manuprāt, krastmalā mēs pārstāvam tā kā jā, šo krastmalu visu trīs. Tā ballīte būs arī tāda izzinoša, jo tēma ir Rīgas leģendas, un leģendas no latīņu valodas tas vārdiņš nozīmē legenda, kaut kur rakstīts, tātad tas kaut kur figurē, un tas figurē teikās. Nu, teiks ir pierakstīts, vai ne? Vai to visu atrast, celt augšā, izsijāt, jo pierakstīts jau daudz vairāk nekā var vienā nu, kaut kādā pasākumā. Es personīgi pie tā visu sāku strādāt jau februārī. Jo to leģendu par Rīgu ir ļoti daudz, izsijājām, nu, mums talkā nāca dažādi eksperti, atradām, un tad sestdienā krastmalā mēs celsim godā šīs te leģendas, izstāstīsim viņus, protams, kas tās ir, un ar līdzīgu ekrānu palīdzību, kad jums aiz muguras mēs arī varam ielūkoties, nu, tā ar... Ceļosim laikā un teikās. Jā. Bet, kas, man liekas, ir tā foršā lieta sestdienā un arī svētdienā, var darboties radoši. Šo leģendu katru šodien zīmēt, likt mozaīkās milzīgās Pētera baznīcas gaļa izmērā. Var cakot, var darboties tā kā nu, sirds vēlas. Un mēs mēģināsim noskaidrot, no kurien šīm leģendām aug kājas. Jo patiesību sakot, tām ir skaidrojumi, kāpēc Rīga nogrims, nu nāciet uz krastmalu, uzzināsiet. Un savukārt vakarā, sestdienas vakarā, mums lielais lielkoncerts, kurā savukārt celsim godās studentus, leģendāros Rīgas studentus. Studentu dziesmas pēdējo 100 gadu laikā, tur izdziedās veseli plejādu mākslinieku. Un arī ar šo milzīgo video scenogrāfijas palīdzību, nu varēsim to visu izdzīvot. Un tas svētdien, šie jau nāk 6 no rīta. Jā, nu tad tas stāsts, man liekas, ka leģendām ne tikai aug kājas, bet leģendām vajag arī stipras kājas un veiklas kājas, jo tās ir arī jāizdzīvo. Acīm redzot, kā tas viss tiks iekļauts vēl tādā deju mūzīkā? Nu, deju mūzīkā mums ir uzticēts deju lielkoncerta izveidošana ar tēmu Rīgas teikas. Nu, tad mēs arī meklējām pirmkārt tās teikas, kas ir saistītas ar Rīgu. Tās, kuras tad ir tās teikas, ko var izdejot? Oi, teiku bez savu galu. Bet tā kā atspērsimies no tā, ka teika, tas ir tāds folklora žanrs, kurā ir stāstīts par kādu lietu izcelšanos. Un folklora ir tāds nebeidzamā kustībā tomēr esošs lieta un nav miris žanrs. Tad mūsu uzvedumā mēs esam piegājuši tam arī ļoti radoši, līdzīgi kā tu tās arī Jānis pastāstīs par dejām un kolektīviem, kas piedalās. Bet šodien arī horeogrāfi kā Jānis Ērglis vai Dagmāra Bārbala taisa jaunu deju. Viņi paņem it kā tos pašus zināmos solīšus un saliek jaunu stāstu. Un tāpat arī mēs ņemsim zināmus stāstus par Dzegužkalna izcelšanos vai Dzegužkalnu un savīsim kopā ar šodienas dejotāju reālajām dzīvēm. Kalnu teikas beigās. Jā, Edvi kungs, liela uzvedums paredz to, ka būs daudz dejotāju, bet cik tad īsti būs daudz dejotāju? Nu, 18. augustā 2014. jūs varēsiet ieraudzīt trīs deju svētku deju konkursa laureātus. Tas būs Latvijas Stradiņu universitātes tautsdeju ansambles Ačkups, Latvijas Tehniskās universitātes tautsdeju ansambles Vektors un tautsdeju ansambles Teiksma. Viņi izdejos arī jau mums pazīstams vecmeistaru dejas, kā Tangijos Birznietis Rucavieti, Ulda Žagata Visapkārt Rīgai braucu, Salodei Kurzeme, Andra Ezeriņa, lai tā būda rūts. Un, protams, kā jau jebkurā koncertā neizpaliek arī vidējā paaudze. Tie ir Agrs Daņuļievičs, Jānis Purviņš, Jānis Ērglis
un, kā jau Reins pieminēja, mūsu jaunā talentīgā Dagmāra Bārpala. Tad gan labākais no labākā, gan arī pavisam jau tādas inovatīvas vēstnes. Jā, un es tikai ātri gribēju pateikt, ka svētdienā, līdzīgi kā sestdienās pa leģendām, svētdienā ārpus uzvedumu mēs runāsim par teikām un to izcelsmi. Un vēl viena, manuprāt, interesanta lieta, kuras aicina arī jūs sestdienu atnākt Krastmalā, būs šie leģendārie Valda Celma burti milzīgā izmērā, nu, ko mēs pa autoceļiem Rīgā redzam. Un ar paša mākslinieku atļauju šoreiz rīdzinieki varēs zolīdos toņos mazliet pakrāsot uz šiem burtiem. Vecki jau. Jā. Nevarēs apjukt un sajukt te visā. Teiku daudz, leģendu daudz, sestdienu, svētdienu, laika it kā daudz. No kur gal sākt? Pēdējais tāds padomiņas pirms mēs... Es domāju, ka katram vajag, dodoties Rīgas svētkos, izvēlēties to leģendu, kas viņam patīk. Nu, piemēram, Rīga vienmēr bijis ostas pilsēta. Mums ir daudz leģendu un stāstu par ostu. Patīk tas, sākam no tā gala. Un tad jau, nu, beigās tāpat visi ceļi jau aizved vai nu uz sestdienas vakara lielu koncertu, vai uz svētdienas lielu uzvedumu. Nevis vai nu, bet es teiktu gan. Gan. Vai ne? Tieši tā. Nu, ja jau sāk šodien svinēt, tad varbūt vai. Arī laba domā, sabalansēt savus resursus. Ārkārtīgi svarīgi. Daudz dienu svinību pasākumu.